Raidījums tapis sadarbībā ar Skrīveru atpūtas kompleksu un restorānu Klidziņa. Nauris un Herauts šeit stāv ļoti smaidīgi un apmierināti ar dzīvi, jo viņi tikko bija makšķerēt. Mēs ar vienu vēl esam tepat Daugavas krastā un šeit ir ļoti skaisti. Tas ir te uz Skrīveru pusē un te ir burvīgi. Gan virtuve, gan apkārtne, gan vispārējais un tā tālāk. Bet kas ir interesanti, tad kādas zivis te jūs te noķērāt? Daugavas, jā. Daugavas pangas ir? Jā, izvilkām no Daugavas ārā zivs filē, attīrīt un skaisti tīra. Izfilēt un bez asakām, jā. Tā jau brauciet pie Klidziņas, Daugava perfekta vieta, kur te zivība tika. Viss kaut kas ir pangas, jā. Pilns pangas, jā. Uz ko ķerās pangas ir? Uz visu. Uz visu. Galvenais kaut ko lēti pie makšķeres jāpievieno. Nē, tu principā pat makšķeri nevajag iebāz roku un izvilcis filēju. Labi, tik tālu par filēju, bet ja jau reiz mums ir zivs, tad mēs šodien ēdīsim zivi. Nu, loģiski, vai ne? Zivs loģika. Kaut kas viens tā teica, ir tos aslams Covid ar to. Tad tu neesi vesels. Tad, ja tu nomirsti ziemu, sāks nesagaidīsim. Nu, tā kā jā. Nu, mēs sagaidīsim, jo mēs ēdīsim baigi labo zivi un pagatavos, protams, ka mums Nauris un Herauts, kur ir apņēmības pilnas, rīvēt zivi un visādi izdarīties. Zivi nerīvēsim šoreiz, bet līdz tam mēs tiksim. Ar ko mēs sākam? Šim ēdienam visilgāk pagatavojamā lieta būs kartupeļu kūka, jeb kartupeļu gratens. Jā, tā ir kūka. Nešobām, saļā kūka. Kūka. Jā. Es jums šoparādu kaut. Mandolīna. Mandolīna. Es pagaidu, tas būs eklērs ar zivi pildījumu. Pildīsim... Vai vējkūks ar kartupeļiem? Vējkūka no kartupeļa. Mums vajag galvenais ļoti plānas šķēles. Ar nās tu nesagriezi šādu šķēlu. Nu, tu jau sagriezīsi noteikti. Ja mēs jā, bet... Tā teikt. Darbiņš nav grūts, bet darbiņš ir atbildīgs. Jā, un mums visu šito te kartupeļu kalnu ir jāpārvērš tajos čipsos? Viss jā. Jā, nu viss īstenot vēl nekas nav. Visi tajā kartupeļa. Pusi mēs no tā noteikti varēsim ņemt, tāpēc mums kādas divas porcijas varšu vajadzēs uztaisīt. Viss arī ir baigi atkarīgs no tā, kāda tev ir cepamā forma, kur tu tos kartupeļus liksi. Nu, a kādu vajag? Droši vien lielu? Nevajag lielu. Dziļu? Pirkstam gala vairs nav? Nē, es skatu, es bļautu. Jā, bez gala nav labi. Mēs šoreiz izmantosim šādu te kantēnu formu, te ir porcijas četras. Četriem cilvēkiem kartupeļu kūka šādā formā mums izdosies. Nu, ja viņa būs pilna līdz malām, tad izstās tas izmērs ir ļoti pats tāds pienācīgs. Nē, mēs viņu tik daudz nemus, viņu vajag, mums kā 4-5 cm tādā biezumā. Es domāju, ka mums jau bortiņas jāpieliek būs. Nē, neliksim tik augstu. Vienkārši mēs pielāgojāmies pie attiecīgā trauka. Ja mums kaut mājās ir lielie krāsnī, zinām, ka svētki nāk lielie, šādi tā arī paplātas arī tādas, mēs varam gatavot ar šo kartupeļu kūku. Kartupeļu kūku. Skaidrs dzīvot neaizlaiks. Neslēp. Stāp tev. Neslēp. Kartupeļu kūka. Kā darīt? No kartupeļiem augot funcis, tā saka. Aug, protams, kaut. No, vispār nav. Tāpēc mēs izdarām vēl tādu vietu, ka mēs pie saldā krējuma pievienojam ķiploku. Vēl ātrāk kaut, jā. Nemocās, lai uzreiz izaugumu. Tā ka ķiplokas arī mēs šobrīd nežēlojam, tāpēc, ka kartupilim vajag, viņam prasās tam ļoti spēcīgo tādu intensīvo garšu. Mums kādas trīs daivas ar ķiploku ierīvējām. Tas grūtākais un nesaprotāmākais ir tas, ka tam saldām krējumam jābūt tik sāļam, tā kā vēl sāļākām nekā jūras ūdenim. Tāpēc, ka kartupili jau vispār nav garša. Un Haralds to pastāstīs, ka, nu, paliesim klāt. Pastāstīšu, kur viesim klāt to, ka vajag pievienot sāli. Jā, tā ir lieta kā sāls. Bet ļoti sāļi. Nu, ja kāds nezina, tad šeit Daugavas krastā nav kur pamēģināt. Daugava nav tik sāļa, bet var aizskriet, piemēram, uz Nāvis jūru, kur tā kā, nu, ir uzreiz skaidrs, cik sāļam jābūt saldām krējumam šajā gadījumā. Jā, tūlītās mēs līdz tam arī tiksim vēl viena lieta, ko es varu ieminēties. Mēs šeit pievienojam
Uz ceļa? Uz ceļa, jā. Jā, nu, var laizīt. Bet tikai uzreiz ziemas laikā, kamēr mēs turpinām kaisīt savus ceļiem. Tā man liekas, viņš tur ir visu asaru. Varbūt ir bet, nu labi, nepis par asfaltu šoreiz stāsts. Tā kā jā, piesīta saldā krējuma atkārtoju ir ierīvēts ķiploki trīs daivas, un mēs arī diezgan lielā daudzumā liekam klāt svaigu timiānu. Nokasa nost visus šos te lapiņus. Kāpēc nekaltētu timiānu? Jā, kāpēc nekaltētu timiānu? Svaigam timiānam garša ir pavisam savādāk nekā kaltētam. Ja kā pašā tu zini, laikā... ka mums vajag tieši šādu garšu un ne tādu kā kaltētam timiānam? Kā pavārs saka, tā jābūt. Kusē. Nē, protams, mājās, ja ir kaltēti zaļumi, liekam arī tos klāt, nav jau obligāti jāskan, tagad svaigs timiāns jāpērk. Un ja man ir ādiena zaļumā? Tad neliekam zaļumu. Tā kā arī pievienojam divas tādas labas šķipnes ar sāli. Un mums viņš ir jāuzkarsē. Izsildam viņu galvenais neuzvāram, bet viņš ir silts, lai tas sāls izšķīst un savalkās. Tā līdzsēdam pirmam burbuļu, līdz, vēl mazāk. Kad sāk virmuļot, sāk jau kustēties. Virmuļot. Virmuļot. Ne ļuļinās, bet virmuļot. Virmuļot. Virmuļot vēl bija kaut kāds sašļāks, laikam vēl bija. Sašļāks. Jūs kaut kādā tajā pavāru valodā. Un... Tad ko mēs darām? Mums vajag salo krēmu, mazliet apakšā. Lai nepielīt, ja? Jā, lai ir garša būtu. Ko mēs tagad darām? Mēs sākam kārtot kartupeļus. Mums vajag uztaisīt kārtas. Jūs redzat viņu augšā, nekas man liek. Patiesībā, ja viņš tā liks pa vienai šķēlītei, tad mēs varam divus raidījumus veltīt tieši kārtošanai. Tā kā šī principā tā kārtošana arī tā viena no tādām svarīgākajām arī lietām, lai tā kartupeļu kulka izskatītos skaisti, jo kad viņi nocepjās, mēs viņu varam atdesēt, mēs viņu varam sagriezt. Un mēs redzam tādas smukas kārtas, kas ir tā kā papīra loktas salikts viena pie otras. Bet ir arī ātrais slinkais variants. Šādus kartupeļus sametam traukā, pieliem šo te saldo krējumu, visus samaisam, ar dūrēm piemīcam un krāsni iekšā. Būs labi, ne? Bet tad viņš atkal neskaisti izskatās. Garša, jā, varbūt paliek tā pati, bet tas nav tas, mēs gribam korektu, zolīdu, skaisti sakārtotu slāņu vīdu. No, uztaisam divas kārtas, lai jau atkal savu lakrēmu. Tā kā Napoleona kūka, ja tā? Jā, tāpēc tā arī ir tā, kartupeļu kūka. Tāpēc iesāju kādu turbo režīmu tajā. Tieši tā, slēdzies otrajā robā un liec ātrāk. Tā kā mums parastā saka, kustības pareizes tikai vajag divreiz ātrāk. Kustības pareizes. Mal parīk, tas tu neesi šeit domāšanai, bet spēlēšanai. Tas mums studentiem mēs tādā mērķi, tu neesi šeit, lai domātu, bet lai darītu. Jo vienīgs, ka tā, nu daudz vēl tā, ka viņš pasaka, bet es domāju, ka jādara tā, es saku, tu neesi šeit domāšanai, bet šeit spēlēšanai. Vai ne? Kas domā, vienmēr tāpatās pietiek. Arī pilnīgi piekrīt. Putojamā slotiņa atkal mums ir aizplīduši lielajā bļodā iekšā. No iepriekšējiem raidījumiem vēl putojām viņu tur. To tukšo bļodā? Tukšo bļodā, jā. Kamēr Naurīts kārto kartupeļus? Kartupeļus kārto Naurīts. Arī kartupeļus kārto Naurīts, jā. To mēs uzmāsim atmetēju. Nu, jebkurā gadījumā viņi abi būs diezgan sakārtoti stūlītās. Kartos sakārtos man dzīvē. Tā varētu būt, šī tik ilgi jāliek tur un tāda meditācija, ka turies. Tā, pie olas mēs pievienojam sāli, piparus. Uztaisīsim ļoti klasisku senu metodi. Pagatavosim zivi, panētu, olā un miltos. Simple. Viss ļoti vienkārši. Un to mēs piekodīsim pie kūkas? Mums būs kūka, mums būs ziltiņa, un mēs pagatavosim ar šo te visu arī kopā. Jo tāds vienkāršs, klasiskus, biežs salātus, bet ar nedaudz kaut ko izsmalcinātāku ar riekstiem. Ļoti uzmanīgi, rūpīgi veram miltus vaļā. Kas ir, ja es izdomāju, šodien? Tieši šodien atvērt nerūpīgi. Tieši šodien, viss miltos būsi. Nu, mīļai raidījumu skatītāji, mēs viņu to izdarīšu. Tev ir pacietība. Mēs tagad uzliksim pēdējo kārtu. Mēs saspiedīsim tēmus šā. Mēs saspiežam tos kartupeļus ritīgu uz leju. Ar jūtām spiedi. Es spiežu jūtām. Arī jautājums, cik daudz to saldo krējumu vajag, tad mēs to saldo krējumu lejam tā, lai viņš ir starp katru slāni. Un lai viņš smuka arī nosec. Jā, mazliet pa virsu. Kas mums tagad ir jādara? Tagad mums ir jāpiņem jānoslauka maliņas. Jāuzlaiž virsu pergamentpapīrs.
perfekti noplēsta papīrīs. Pirīgi taisni tāds. Šādi, piemēram. Un mēs esam pāri foliju. Tas, ir, tas ir tāpēc, lai tur nesakals tā? Nē, tāpēc tagad man papīrs patīk. Skaidrs. Tev vienkārši bērnībā nedēļa pergamentu papīru spēlēs. Tā kā ir iespēja, jā. Laukšu nesavēt. Jā, jā, taisnojies. Ja nu tagad arī, jā, ļoti rūpīgi nopakojam visu. Jā. Un sūtam pakumā, tā kā projām. Stunda un 10 minūtes saprašķāstīs 190 grādos. 190? Jā. Man nebija 180 grādi 40 minūtes? Nē. Nē? Nē. Nu labi. Es taču teicu, atkal kausies. Kausies? Raidījums tapis sadarbībā ar Skrīveru atpūtas kompleksu un restorānu Klidziņa. Raidījums tapis sadarbībā ar Skrīveru atpūtas kompleksu un restorānu Klidziņa. Kas mēs... tagad notika? Mēs sajaucām baltu pulverīti ar sarkām pulverīti. Jā, mums ir baltu pulveri, sarkana pulveri. Jeb mēs uztaisīsim panējumu zivī ar paprikas garšu. Mēs pievienojām paprikas pulveri klāt pie miltiem. Pievienojām arī sāli, malts melnās piparas. Visu laiku kaut ko pievieno. Pievieno pievienotāju. Mums, man liekas, ir ļoti izteikts pievienotā vērtība šim ēdienam. Tu visu samaisam kārtīgi. Uzputinām pat varētu teikt. Spīstspārts, jā. Putina. Mums vajag panna vai ne karstu? Vajag. Kur mēs viņu cepsim? Tagad mūžīgais jautājums. Milti un ola vai ir ola milti? Milti ola. Milti un ola? Eniki, beniki, siki. Jā? Tā arī ir. Vienmēr liekam, jā, milti no sākuma, pēc tam ūlu un uzreiz metam pannā iekšā. Sveic var mest? A, viņa neuzskalosies. Nu, ko? Nu, man nepatīk sveic mest. Nu, ko tu dari? Nē, viņš, noturi viņu viņš vēl no sākuma pagatavu un pēc tam met. Es metam met iekšā. Klāsies ar nenoskalosies, pēc tam tie milti kā tajā olā nost. Tas bija, domājies, normāli ir. Lipīgā olā un pēc tam aptepināt. Karbonādēs arī tā patās. Jā. KFC vistiņas arī tas pats no sākuma ir milti. Un tad nāk ola pāri. Ha! Kā tad tu karbonāts mājas ar? Es nezinu. Tas necipīju. Mājās parasti ēd. Pareizi. Tāda panna mums ir karstā. Mēs esam zivi. Tā, tu cep zivi, es taisu salāts, jā? Tu pievienosi pannai zivi tagad. Extra virgin olive oil mēs esam, jā? Nu, bagāts dara, kā grib. Klādies, es tikai skatos uz tevīm un domāju, interesanti, ar ko varēs dabūt biešu soli no baltas, no baltas formas tā ir pārāda. Nē, nē, vēl nē, vēl nē, bet es neticu, ka tev... Vanišs, baltais, 90 grādu, neziet. Jā, bet jā, visas pavāra formas mūžīgi 90 grādos mazgājam, nekad mazāk, tie, lai dabūtu ārā, visi tūkšņās sakrājās. Nesaraujās? Nesaraujās šīs formas un no tāda augumā. Formas araujas esmu. Vai tu pat pats esi uzblīdis, forma neraujās. Tu man tikko nosauc par esnu? Jā. Kā ar šīm te bietēm atkal mazais stāsts, ko mēs viņām pievienojam, lai viņas būtu garšīgas, tā tad... Sals? Nezināju. Pipars. Naurīts atvērts etiķi vaļā. Un šoreiz arī bietnēm tā klasiskā garša no parastā galda etiķa. Ne iz baltvīna etiķis vai kā cits, bet visparastākais galda etiķis. Un zapara. Un zapara. Cukurs. Ar zobiem nevar? Kāds sistīsies ātrā. Risinājumi. Problēmas risinājums. Pūslitru. Uz vienu bietu litras etiķa. Donātu česensi, lai iekšā. O, ir labi. Eļļiņa.
tie salāti ir bieži salāti reži vai arī salāti aņģi ar bieži salāti? Veļi ar bietēm. Veļi ar bietēm. Nā, marinētas bietas nevar no burkas izvējot ārā, tad būs tur jau ir jau etiķis. Tā jau tu mums nesauk šeit. Nu. Arī taisnība, jā. Tātad jau vienkārši pie šīm bietēm, kur mēs jau pievienojām sālu, cukuru, etiķu un eļļu, metam klāt valriekstus. Nograuzdēti, valriekstus, sadrapināti. Arī tā var. Saskatījies televizoru, redz savu. YouTube. Pēc arī tad ļoti sena klasika, bet ir aizmirsta. Tāpēc atgādinam arī šie tika bieži salāti ar riekstiem kopā, kā arī paši rieksti. Labi iet kopā ziltiņu. Bet riekstus tā kā tikpat daudz, cik bietas vai bišķi? Nē, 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 mazāk. 10 gramiem mazāk. Paši uzmaisam. Labākie gadījumi uzliekam arī plēvi vai vāku virsū skatoties kāds trauks un mēģinam viņus vismaz noturēt pusi stundu leduskapī, vai tā bieta iemarinējās. Šitā ir forši maisīt, jā? Turēt perot uz vietas un pratīt doļ. Es tā visātrāk varu samaisīt. Vēlēt tik smaisenēcēm. Jā. Un ko? Tagad mēs gaidām kartupeļus. Gaidām? Gaidām. Lai kas tas arī beigu galā nebūtu, gratēns skan ļoti cēli. Cēli. Man tikai vairāk gribētu to zināt. Pat nekā tas izskatīsies un kas tas būs, bet kad tas būs? Tulīt. Tagad. Viss tulītās. Tagad notiekās, jā. Kā reiz, kamēr mēs bijām reklāmas pauzē, saucamajā kartupeļu stundu, kā ir gatavojušies krāsnī. Jā, bet paliek vielīt, līdzinu tā, ka būtam. Tāpat tās nevarat vielīt, jo katrs var. Rokas. Kur tu noliki, ir kur vielīt, viens ir zem eļas. Man rokas sadegs. Jātē. Bet mīļais skatītāji. Mīļais skatītāji. Skatīsimies, kā mums sanāks. Atceramies, tikko kartu izņemtu šrālīs no krāsnes, starp citiem pirktiem ņemam. Mhm. Pasties, kas par skaistumu. Tagad, kas mums jāizdara, mums atkal šī gratīna ir jāieliek cepraškās, lai viņa saltēja brūnkloja. Virsējā kārtas mukas zeltē nocipjās, uzreiz skaistāk paliek. Viena lieta, kā mēs varam pārbaudīt, ja tie kartupeļi visi ir gatavi. Ar koka irbalīti. Jeb zobu pakstāvumā, bet kas ir lielais? To garo. Jā, jo viņš lieliem zobiem. Jā, jo viņš tā viegli cauri smuki iziet visiem kartupeļiem, tad tā koka ir gatava. A, ko mēs tagad darīsim? Mēs tagad darīsim. Mums ir gatava zivs, kas mums ir jāizsildo krāsnī, jānogatavina. Mums ir gatavi salāti, bet mums ir nepieciešama arī mērce. Uztaisīsim kaut ko tik ļoti vienkāršu kā parastāko siera mērci, kur mums ir nepieciešams katliņā pievienot saldo krējumu. Mm-hmm. Uzreiz mēs te patās arī pievienojam mūsu foršo dzintariņu. Mm-hmm. Tad labu karoti iekšā liekam. Visu? Ā, labu karoti. Nu, jā. Labu karoti ielikām. Šo te mēs uzsildam, lai tas sirs izšķīst. Kamēr mums viņš sildās, mēs arī sarīvēsim cieto sieru, jo mēs arī cieto sieru pievienosim. Man kaut kā liekas, ka šim mēdienam jāpasniedz līdz ar pati porciju, jāpasniedz ir abonaments uz sporta zāles. Sporta zāle, viss treknis. Jā, rīvīte te ir. Nu jā. Un tagad mēs skatāmies, kā Nauris ir rīvē sieru. Graciozi rīvē sieru. Šitā var rīvēt. Šitā var rīvēt. Viņš ko nozīmē profesionāls, vai ne? Tas tev nav paņēmis vienkārši. Vai jūs zināt, kā sauc šo rīvi? Šī nav tā saucamā rīve, ko mēs zinām. Nu kā, nu mikroplēns, kā vēl viņi nosauk to? Nu jā, bet tu zināji? Kas? Mikroplēni. Tu zināji tādu? Izklausās pēc mini lidmašīnas. Es domāju, ka tas ir tā reģipša skrūva, tā vīle, ar ko pielīdzina, ka ir nepareiz nošpaktelēts. Bet nē, principā Rimčikā, man liekas, pat arī šādas tirgojās, viņas pat dēvē pa siera rīvēm. Kā kurš veikals izdomā, tā arī raksta, bet mēs viņu kā no pavāru viedokļa pa mikroplēnu vairāk pazīstam. Mikroplēnu, ko tik neizskudrojas gara laika, nu es nezinu. Tāda rekura mums jau šī te, saldā krējuma siera mērķi jau arī ir uzkarsusi. Zinteriņš ir forši arī iestrādājies saldo krējumu. Tagad mēs karstā mērcē pievienojam šo te cieto sieru.
Atceramies, ka cieto sieru mēs vairs ilgi nevaram sildīt, tāpēc, ka viņš sāk deklāt pie katliņa. Tāpēc mēs viņu karstā mērcē jau liekam klāt. Un viegli iemaisīsim, nedaudz tikai paturēsim vēl uz krācas, lai viņš to burbulu uzsit, lai viņi ir karsta. Te viņam tad galīgi nav jāizpūst. Jā, tiklīdz kā novērsīsies, viņu uzreiz piedi klāt. Vēlā gudrības bijusi. Tagad mēs skatāmies, vai viņš novērsīsies vai ne? Ja nemaisīs, tad pierakst. Un es tam vēlēs karotu, lai kādu maliņu. Jā, šādu te, ja mēs uzsitām, tad mērķi visi tad negaršīgi jau. Jā, seicām tā. Skaidrs. Nu, viņa piedeg, viņa negaršīga paliek. Jā. Parādīja, kā tas ir, tad viss varam ķepties atkal klāt. Principā varētu ņemt jau ārā, es domāju, to zivumu kartojas. Bet tas nav katliņš. Gratīna mums ir izņemta. Viņa mums ir apdzinājusies. Sadegusi gratēna. Es ņemam lielu skaistu karoti. Karota skaista vai arī gratēna skaista? Gan. Atcerieties, ja nav karota skaista, tad neņemam. Kārts, tas ir, kāpēc mēs laikām, kāpēc mēs tā centāmies. Jā. Nu, timijāni zariņš. To mēs negribēsim ēst. Tā mēs laikam pār ļoti skaistu zaviju porciju. Būsim arī divas, ne? Viņus grib noslīdēt. Ko lai dara tagad? Jāpūš. Atsevišķi. Atsevišķi pasniegsim salātus. Viņš jau aizgāja atsevišķi. Pagaidu, viņš varbūt tās gribēs mērķis atsevišķi. Salātus ielikt atsevišķi. Mērķis uzlaisim pašu pēdējo. Atsevišķi. Mēs tomēr esam restorāna iemeņu pavāri. Ar PSRS bietēm un orēkstiem. Nu, lūk, arī šī te siera mērce. Saldais krējums, divi veida siera, dzintariņš un parmezāna siers. Viņa te, kad atdziest, viņa paliek stingra, biezāka vēl tā mērce. Čepīga. Čepīga, un tad čips mērce. Viņa ir tas, kā saucās, fondue. Fondue siera konsistencā. Tā kamēr viņa ir silta, tikmēr vēl kaut ko tur var mērcēt. Jā. Un graust. Nē. Lūk, ļoti vienkārši klasisks parasts ēdienis, kartupeļu kūka ar panētu, balto zivi, siera mērci un biešu salātiem ar balriekstu notīm. Ai, nu mācīt jūs un mācīt, nu cik var, nu cik var, es nezinu. Bez zaļa man nekur, dilla, galvenais dilla uzlikt. Nu jā. Labi, esam pastrādājuši. Esam. Vēlreiz varbūt pastāsti, kā sauc tos garšīgos kartupeļus. Gratīna. Labi, kā viņi top? Gatavojot. Labi, kā viņi gatavoja. Kartupeļu gratīnu. Kā mēs gatavojam kartupeļu gratīnu? Paša bāze ir kartupeļi, kas ir ļoti plāni sarīvēti. Plānās šķēlās. Un mums vajadzīs salvēs krējums, kas ir izkarsēts kopā ar ķiplokiem, timijānu un sāli. Bet tam salvēm krējumam jābūt ļoti sāļam, lai ja tas salvēs krējums sasūks iekšā, kā redzam, kartupeļos. Mums kartupeļos kā tādā vispār ņem bezgaršīgi miltaini. Mums vajag to, lai tā garškoda beidojas. Saliekam tās kārtas, cepim zem folijā 110 minūtes, 80-90 gados. Bišķi pat rauka 110 minūtes. Jā, es sajaus 80 minūtes. Bet grādu 190. 190, jā. Un tad bez folijas 10 minūtes 190 grādos aproj augšu. Labi, ejam tālāk. Ejam tālāk. Pa virsu, kas tur mums ir. Zivs, ko mēs ar zivu izdarījām? Klasiskā recepte, kā tāpat kā karbonādes. Zivi iepanējam miltos olās, smuka apcepjam zeltaini brūnas uz pannas. Garša pēc paša izvēles. Mēs pievienojām sāli, piparus un tuč papraks pulveri. Labi, ejam tālāk. Kas tā pa mērci mums tur ir? Kā es to zināt vai? Sierbērts, salais krēms, kausēlais siers, parmezāns siers. Un viss. Mazlais sāls.
Labi, un visbeidzot, kas mums tur tas sarkanais ir? Biete. Biete, sāls, cukurs, etiķis, eļļa. Un pievienojam klāt, vēl nedaudz valrieksas. Ja es pareizi sapratu, mums ir divas bietes, jo tu teici biete, biete. Biete, bietē. Skaidrs, biete, biete. Viena maza, viena liela biete, un beigās sanāk savāti. Jā, nu nezinu, vēl neesmu pagūst pagaršot, un man ļoti gribās cerēt, ka nu, man ļaus to beidzot kāds izdarīt te, lai gan daži labi jau, jau zemajā startā lielo karot. Es tikpat ceru, ka tas garšos arī jums, jo nu, ir vērts pamēģināt, lai pēc tam sev nu, nekad vairs nespētu aizliegt šādu mazu prieciņu. Nekad. Nekad, bet mēs gan būsim kaut kad, mēs būsim pēc nedēļas. Un atkal kaut ko darināsim šeit ar šīm te četrām meistarosim, jā. Čau! Čau! Raidījums tapis sadarbībā ar Skrīveru atpūtas kompleksu un restorānu Klidziņa.